Meteoroloģiskie novērojumi apliecina, ka šis bija slapšs gads, taču vēl pavisam nesen 2012. Gadā dažos Latvijas reģionos kopējais nokrišņu daudzums ir bijis pat vēl lielāks, tomēr togad dabas katastrofas situācija netika izsludināta ne mežsaimniecībā, ne lauksaimniecībā. Kolēģis Toms Britis pievienojas studijā tom, ko rāda meteoroloģiskie dati, kurus reģionus Lietuvas ir skāruši visvairāk un vai tiešām situācija ir uzskatāma par ekstrēmu. Jā, labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji. No meteoroloģiskā viedokļa raugoties, situācija Latvijā ir ļoti atšķirīga un par ārkārtēju to noteikti nevar saukt daudzos novados Latvijā. Kopā ar Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centru mēs esam izveidojuši sevišķi detalizētu karti ar to, kāds nokrišņu daudzums Latvijā ir bijis kopš gada sākuma. Un ar violeto krāsu ir atzīmēta reģiona, kuros nokrišņu daudzums ir pārsniedzis 900-950 litrus uz kvadrātmetru. Un šeit tātad redzam, ka visvairāk nokrišņi šogad ir bijis Latgalē, kas, kā zināms, jau augustā piedzīvoja plūdus. Tāpat arī Vidzemes augstienē nokrišņu daudzums tuvojas 1000 litriem uz kvadrātmetru, kā tas ir piemēram Siguldā. Savukārt Kurzemes rietumdaļā tikai atsevišķos reģionos nokrišņi ir sevišķi daudz, īpaši pašos dienvidrietumos, kur šobrīd Rucavas novads ir nokrišņiem bagātākais 1006 litru uz kvadrātmetru nokrišņu daudzums šajā novadā šogad sasniedz. Savukārt Kurzemes austrumdaļā, piemēram Mērsraga apkaimē, tāpat daudzvietas Zemgalē, kā arī Vidzemes ziemeļos nokrišņu daudzums šogad ir bijis normāls. Piemēram Bauskā tas pat ir mazāks par normu, proti 545 litrus kvadrātmetru. Lai gan parasti gada laikā nolīs tāp 570 litriem. Bet kādēļ liels mitrums joprojām uz laukiem un mežos ir, to mēs varēsim apskatīties nākamajā grafikā. Rekords nav pārspēts Latvijā nekur, jo 2012. Gadā Siguldā nolīja 1143 litrus kvadrātmetru, bet šogad situācija bija atšķirīga, jo lielais nokrišņu daudzums sākās gada otrajā daļā, faktiski rudenī. Un šeit konkrēti Rucavas piemērs nākamajā grafikā būs redzams, kur kopš gada sākuma nokrišņu daudzums bija aptuveni līdzīgs normai. Savukārt no septembra nokrišņu kļuva krietni vien vairāk, un ar sarkano līkni atzīmēts reālais nokrišņu daudzums šogad ar zilo līkni, kādam tam būtu bijis jābūt. Un tā tad redzams, ka pēdējos divos, trīs mēnešos nokrišņu daudzums ir bijis sevišķi liels, un šajā gada daļā iztvaikošana ir pavisam neliela, tādēļ ūdeņi joprojām turpina krāties uz laukiem un mežiem, un daudzos Latvijas novados situācija slikti saglabāsies vēl visu ziemu un visticamāk arī pavasarī, kad tikai iespējams izmaiņas, ja iestāsies sausāks laiks. Taču prognozes, ka laiks būs sausāks, pagaidām vēl nav.